mācību scenārijs ļoti vienkārši, tikāds peacekeepings vai mieru uzturēšanas operācija vai nebija, šis bija karš. Mums bija scenārijs, kad sliktie puiši nāk uzbrūk Latvijai cauri, cauri Ādaša poligonu uz ziemeļiem, un mēs atcitam viņus. Pilnu spektru kauju, ar artilērijas simulāciju, ar pretgaisa aizsardzību, ar pretnieku gaisa lidmašīnu, ar mūsu lidmašīnām un mūsu tanku un pretanku sistēmām. Mēs NATO ātrās reaģēšanas vienības VJTF avangarda bataļonu trenējām, integrējām dažādas valsts tajā vienībā. Mana vienība, Baltijas bataļona vienība, kā arī zemsardzes, ko mēs saliedējām vienā kaujspējīgā bataļonā, un kas veiksmīgi veica tāds pašs uzdevums, kā arī profesionālā dienesta karavīra. Tātad es esmu personīgi gandarīts. Vēstījums ļoti vienkārši ir. Latvijas brigāde, Latvijas sauzemspēka kārnieka brigāde prot organizēt un vadīt kauju. Gandarīts par to, ka 10 valstis kopā arī ar ātrās reaģēšanas vienību kopā ar Britiem un arī prieks arī ka Albānijas vienība ir ar mums, kā es teicu, mērķi sasniegti un mēs šiem mācību gaitu varam būt gandarīt. Es gribētu pateikt arī paldies sauzemspēku komandierim par mācību organizāciju un arī šo nodrošinājumu daļu, kas mums izdevās visiem veiksmīgi. First of all, thank you very much for your hospitality, for creating this opportunity for us to train together, fight together, and standing alongside each other. This is the first time for the Albanian armed forces, the Albanian troops, to be engaged that far north away from our country. First time for us in the Baltic states. And this is another strong indication that this alliance is stronger than ever, is an indication that together with our cohesion and solidarity we can defend ourselves and we can stand tall against anyone. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?